Lašu dzīvības ceļš sākas rudenī. Upes līča oļos lašu māte atstājusi tūkstošiem ikru. No šīm mazajām oliņām pasaulē nāks zivju mazulīši. Laukā koki apstājas ziemas miegā, ledus pārklāj upi, bet zem ūdens nemirkli neaptrūkst dzīvības darbs. Līdz pavasarim ziltiņas attīstās, mazie punktiņi ikru vidū ir topošo zivju actiņas. Vēl mazas, bet droši vien jau redz plašo zemūdens pasauli. Iet laiks, oliņā pamazām attīstās kāpuriņš. Par šauru, kāpuriņš pārplēš apvalku un izšķiļas laukā. Tomēr pārvietoties vēl grūti, jo līdzi jāstiepj barības maiss. No tā kāpuriņš pārtiks, kamēr pats iemācīsies sameklēt barību. Tik maziņam dzīve ir ļoti bīstama. Jebkuru brīdi kāda lielāka zivs var mazāko izmantot savai barībai. Jāuzmanās, lai nenokļūtu līdakai mutē. Jāmācās! Kad barības maisiņš iztukšots, ziltiņai jāapgūst divas galvenās gudrības. Atrast barību un nekļūt citām zivīm par barību. Izbēgt no briesmām. Tā vēl veselu gadu mazā zivtiņa pavada upes saldūdenī. Līdz divu gadu vecumam mazajiem lasēniem jau parādās īpašas sugas atšķirības zīmes – plankumiņu uz žaunu vākiem un muguras daļā. Tad, meklējot barību un paklausot dabas aicinājumam, lašu mazuļi dodas uz jūru. Lejup pa straumi var pārvietoties ātri, drīz klāt arī jūras līcis. Bet tālāk laši izklīst Baltijas jūras plašumos. Skarbāka. Te jāliek lietā visas iemaņas, lai nepazustu daudzveidīgajā dažādu būtņu zemūdens pasaulē. Daudz zivtiņu kļūst citām zivīm par barību, bet veiklākās pašas apgūst izdzīvošanas māku un sāk strauji augt. Tad pienāk nārsta laiks. Tas ir tad, kad šīs lielās skaistās zivis gatavojas dot dzīvību jaunajām zivtiņām. Tāpat kā citur dzīvajā dabā, jaunas dzīvības radīšanai ir vajadzīgi divi. Lašu māte un lašu tēvs. Tikai abi kopā viņi var dot sākumu mazajām zivtiņām, lašu bērniņiem. Bet tas iespējams tikai saldūdenī un tieši tajā upē, kurā viņi paši nākuši pasaulē. Un tāpēc laši pagriežas
uz māju pusi. Pie Latvijas krastiem pirmie laši atgriežas ap Jāņiem. Cilvēki labprāt izmanto lašas savā pārtikā, bet tās zivis, kuras tikušas garām tīkliem jūrā, meklē savas upes grīvu. Laši to atrod pēc īpašas informācijas, kurā iekodēts dzimtā saldūdens sastāvs. Daudzas upes cilvēki aizsprostojuši, lai ražotu elektrību. Laši nespēja pārvarēt aizsprostas un nokļūt Nārsta vietās. Daugava aizsprostota jau no Doles salas, un mūsu lielākajā upē lašu ceļš uz Nārsta vietām zudis uz visiem laikiem. Tāpēc šodien cilvēks uzņēmies rūpes par lašu pavairošanu Daugavā, speciālās zivju mazuļu audzētavās. Lai saglabātu lašus, citās Latvijas upēs tos zvejot ir aizliegts. Bet cilvēki dažkārt ir nesaprātīgi un sautīgi. Viņi izdomā dažādus rīkus un ķer zivis pat Nārsta vietās. Tādus cilvēkus sauc par malu zvejniekiem. Cemmerētājs ar lielu āķi aizķer zivis un smagi tās savaino. Reizēm ar tīklu tiek aizsprostota visa upe un laši sapinas tīklos. Kāds tikai sev grib pievākt visas zivis? Daži uzbrūk lašiem ar atskabargainiem žeberkaļiem un mēģina nodurt lielākās zivis. Briesmīgi malas zvejnieki ir elektrozvejotāji. Ar spēcīgu strāvas triecienu viņi apdullina zivis un lielām ķeselēm izvelk tās pusdzīvas. Alkatīgie malu zvejnieki nodara lielu ļaunumu mums visiem. Bet mūsu skaistās upes Gauja, Salaca un Venta nav aizsprostotas. Tur laši dodas pret straumi meklēt labākās Nārsta vietas. Pat pāri straujām krācēm un akmeņiem seklā ūdenī lielās zivis lokās uz priekšu. Dabas uzdevums jāaizpilda līdz galam. Lašu tēviņš uzticīgi seko lašu mātei, līdz tā beidzot izvēlas tīru oļu un grants vietu upes gultnē ligzdas sagatavošanai. Laši nārsto īpaši izveidotās vietās. Virs tīro oļu klājiena lašu māte novietojas plakaniski un aktīvi lokot savu ķermeni veido ligzdu. Oļi pamazām sakrājas nelielā kaudzītē un izveido drošu ikru aizķeres pauguru. Kad ligzda sagatavota, lašu māte apstājas mazliet augšpus ligzdas, bet tēviņš vēl augstāk virstās. Lašu māte nērš ikrus, kas straumē atduras pret oļu pauguriņu un paliek akmentiņu spraugās. Lašu tēvs tajā pašā laikā laiž pieņus. Miljoniem sīku sēkliņu kā balts mākonis pārklāja ikru oliņas. Kad sēkliņas savienojas ar oliņām, notiek apaugļošanās. Lašu tēvs un lašu māte devuši spēku jaunām dzīvības sākumam. Tā lašu māte izlaidusi ūdenī ap 10 000 ikru. Daudzi no tiem ies bojā, tos apēdīs citas zivis vai sabojās nelabvēlīgi laika apstākļi. Bet, kad pāries rudens vētras un bargie ziemas sali, no daudzām zeltainajām oliņām pasaulē nāks mazie lašu bērni.